Re, viss ēters ir te. Dosimies uz kādu muzeju. Muzeju, kas sarūpēs izstādi par savu jubileju domājot. Jā, un proti uz muzeju, kur esot jādodas tieši rudenī, kad tur krīt āboli un lapas, un stāsts ir par dzejnieka Ojāra Vācieša muzeju Pārdaugavā pie Māras Dīķa. Pirms 30 gadiem muzeju atklāja, saglabājot to auru un vidi, kurā dzejnieks dzīvoja un rakstīja. Un no savā 30 gadē muzejs aicina uz izstādi, kur var satikt Ojāra Vācieša skatienu. Un izstādi skatiens aplūkoja žurnālista Ilze Strenga. Es šeit gribēju notvert cilvēkus, es šeit gribēju notvert tos jauniešus, kas nāk uz muzeju, lai saprastu un satuvinātos Ojāra Vāciešu dzeju. Un es šo darbu tāpēc arī mīlu. Stāsts par dzejnieku Ojāra Vāciešu muzeju 30. Gada izstādes skatiens sāks jau pavrot mājas vārtiņus. Tu sagaida tēlnieku Ojāra Feldberga veltījums – Verstas taps tautas sirdsapziņā, uzstādīts 1990. Gadā. Šim verstas stabam mēs pieliekam klāt Ojāra Vāciešu vārdus, kas būtībā ir lielā mērā viens no viņa dzejoļiem, kurā ir svētā tekstā pateikts, kā būt zem šīs saules. Kuries mana tauta, mana duša turies, turies debesīs un zemē mana nolemtība turies. Ideju izstādes tēmai skatiens muzeja radošā komanda atrada vairāk nekā 10 mākslinieku gleznās, grafikās, animācijās, pat vārdu mākslā un citās tehnikās veidotajos Ojāra Vāciešu portretos. Un dzejnieka acu skats kā vienojošs elements ir arī mākslinieka Inta Sedlnieka veidotajā izstādes bukletā. Rita Valnere pati stāstīja, ka šis ir vienīgais no gleznotajiem Ojāra Vācieša portretiem, kas ir tapis izmantojot Ojāra Vācieša klātbūtni. Padod manai mātei krēslu. Visi dodam mūžam godam, mūžam godam, mātes savu svēto ceļu vietu. Gleznotāja Rita Valnere pastelī veidoto Ojāra Vāciešu portretu atnesa dzejnieka 50. Jubilejas izstādē. Vēl naktī viņas vīrs gleznotājs Edvards Kalniņš bija darbu ierāmējis. Dažs no darbiem dzejnieks ir saņēmis kā dāvinājumu, citi tapuši kā laikabiedru redzējums. Kad mēs ejam iekšā, mums ir Gunāra Janaiša portrets. Un mēs vispirms pie viņa apstājamies. Un es saku, paskatieties šī cilvēka acīs, ko jūs viņās redzat. Tāda fotogrāfija, un tur viņam jau 50 gadi īsti pirms brīža, pirms viņš aiziet. Mums ir blakus tāda fotogrāfija, kontaktu filmiņu. Plakātiņš, kurā Ojārs Vācietis lasa savu dzeju. Te nav neviena mirkļa, kad viņš ir vienaldzīgs. Dzejnieks nevar būt, ja viņš ir vienaldzīgs. Rūta Švalbes tekstilsāriš pie dzejas koka muzeja bagātināja pirmos divus gadus. Katrs tēls ir kāda slavena dzejnieka portreta. Māksliniece šķiet ir izmantojusi Imanta Ziedoņa dzejoli Ojāram Vācietim veltīto ar tikko griestu ķeizaru kroni rokā uz debesīm kāpš cūku ganiņš kokā. Līdzās Imants Ziedonis pats. Izstādes skatiens līdz pat decembra sākumam aplūkojumu Ojāra Vāciešu muzejā. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.